Еще один красивый уголок, старый Рига. Вот так он выглядит. Komandai video līderi Nemaņa Matiča 21. Numurs un Francesks Fabregas 4. Numurs. Pa flangiem Pedro Rodriguez 17. Numurs. Kreisajā malā tiem cīnīties. Ļubojums ar krasotu starā gurida. Čels futbolis tā. Pedro tāpēc pa kreisiem. Viljams 22. Numurs pa labi. Edens Zārs. Atbalsts uzvara komandu. 10. Numuru. Zārs. Kāpēc čerepāška? Numurs. Красивое произведение искусства. Ir jāspēlē vienlaicīgi, lai nevarētu ietekmēt tas, ka ir zināms, kā citai komandai veicas. Tas viss nevar ietekmēt cīņu, tad ir tā bolā. Vārnīs. Vārnīm, es domāju, ir atļauts būt egoistiskam. Viņš ir uzpucējis un viņam ir jāapdraud pret tiem vārdiem, bet arī tas, ka viņam ir 24 vārdu un tikai viens. Uz atrīvs cikiens viņu šķir no sezonas labākā snaipera pagaidā. Arī Keina. Un Fox apspēlējuši Vilianu, eleganti, ar vienu